Milzis teica uz savu jaunāko brāli. Patur tu kalnu sēdiešu pasaulē mazliet. Visu mūžu viņš bija gulējis uz vēdera un turējis kalnu uz muguras, tāpat kā viņa tēvs un tēva tēvs. Un nu viņš stāvēja lejā, liels, kumpains un neveikls. Viņš vāji turējās uz kājām un brīnīdamies skatījās pasaulē. Visas lietas viņam līd acīs. Viss bija tāds strīpains un raips. Ik katrai lietai bija apkārt varavīksni. Viņš bija kā jauns putns, kuru priekšā salūz čaulu. Un pasaules ar visām krāsām un skaņām gāzes iekšā norēpušā dvēselē. Aizlicis roku priekšā acīm, Milzis skatījās tālumā. Sili, kalni un mākoņi. Vējš locīja silas un dzina mākoņus. Vai Milzis nu stāvēja mierā? Milzis gāja un gāja. Un uzgāja kalnu. Redz viens puika gan aitas. Re, kur kukainis. Ej, lielais! Neiegult tik bedri atkal manā norā. Kur jūs, milši, guļat? Tur 3 gadus zāle neaug. Klausies, puika, dod man vienu aitu, ja grib mazliet iekos. Ei, Rīma, veselu aitu! Nāc ar mani cīkstēties. Ja uzveiksi mani, aita ir tava. Ja nē, tavs zelta gabals būs mans. Milzis skatījās uz puiku kā suns uz skudru, kas rāpo viņam starp iztērtām ķepām. Labi, iesim cīkstēties. Un Milzis paņēma akmeni un saspieda to mazās drumstalās. Vai tu tā vari? Tas man nieks. Bet vai tu vari no akmens izspiest sulu? Un puika izvilka no savas gana kulītes gabalu siera un spieda to tā, ka viņam sula tecēja caur pirkstiem. Vai, kas tu par vāju vīru? Tev jau tik liela kauli vien ir. Kad es eju, tad Dievs ar tevi. Milzis brīnījās vien, bet tomēr sadusmojās un paņēma savu akmeni un uzsvieda to gaisā, cik augstu vien spēja. Nu, vai tu tā vari? Bet vai tu vari uzmest akmeni, kad tas gaisā paliek? Un puika izvilka no azotas putnu un uzsvieda to gaisā. Redz, es to aizviedu aizsaulē. Tā tu viņu vairs nekad neredzēsi. Milzis gaidīja, kad akmens nāks zemē, bet tik akls notirp skatoties. Nekā nesagaidīja. Viņš bija pazaudējis. Un Milzis sadeva puikam zelta gabalu. Un pats gāja tālāk. Viņš gāja ātri un smagi, atstādams zemē dziļas pēdas. Nabaga Milzis bija gluži apjucis, un bailes mina viņam uz papēžiem. Viņš meta līkumu, kur arāja sara un ganīja. Šiem kukaiņiem bija brīnišķīgs svars. Tas nieks viņai bija atņēmis zelta gabalu un izpostījis viņu līdz pašai sērdē. Viņš bija kā liels koks ar cauru vidu un neticēja vairs ne savām rokām, ne kājām. Viņš gāja un nezināja, kur soli spērt, kad tik atkal neizlien no zemes kāds kukainis un neievelk derībā. Izdzīs vēl 3 sloksnes ādas no muguras, kur tad vairs rādīsies. Pašķīrās meži un nokalniņi. Milzis izgāja ziedošā Kurzemes klājumā. Tad debesis bija tik gaišas un pasaule tik plaša, ka viņam kājas sāk ļodzīties. Un viņa ēna smieklīgi dejojuši sarkanām āboliņu galvām, kas auga cita pie citas. Zaļi un kupli piebirodušā laukā, kā viļņi viens pār otru. Tur pacēlās ziedi un lapas, sarkans un zaļš. Milzis vairs nezināja, kur likt savas lielās rokas.
Tās bija tik stipras un smagas, radītās lieliem un grūtiem darbiem. Un te bija tik viegls un gaišs, ka bija tīri vai jāizkūst. Viņš varēja dzīvot tikai tad, ja viņam bija ko nest, jo tā nu reiz milži ir radīti. Kā cits nevar panest grūtumu, tā milzis nevarēja panest vieglumu. Viņš nokrita aboliņu laukā uz mutes un tālu kā ķēms izstiep savas neveiklās rokas un kājas. Salda medus dvašas piedās viņam mutē un nāsīs. Viņš iekodās ar zobiem zemē un raudāja, bet ziedošā zeme smējās par viņu dusmām un smaržoja. Īgni catums, milzis piecēlās un aizvilkās kā mākonis uz vakariem. Viņš atnāca uz vietu, kur debesis malā gulēja tumšs zils ozolbirzes. Veci, 100-gadēji ozoli izstieptam pretī savus varenos zarus, un birzē iegājis, milzis jutās kā starp vīriem, jo ozoli bija viņa augumā. Sadudzis, ķildīgs, viņš griez zobus un šņāca tā, ka lapas bija no zariem. Tad viņš likās ozolos un rāva tos laukā no zemes ar saknēm un svieda pa gaisu. Stiprākos kokus viņš apkampa pa vidu. Viņš cīnījās ar tiem kā ar vīriem un priecājās, ka viņam pretī turas atklāts spēks, jo viņa bērna dvēseli jau bija nomainījis cilvēku viltu. Tā viņš plosījās labu laiku, kamēr tālu visapkārt kā jūra ap viņu gulēja zaļš līdums, kur pār saplostītiem zariem un izgāstām saknēm kliegdami bēga prom izbiedēti putni un zvēri. Tad viņš bija atkal reiz laimīgs un piekusis, bet, kad nāca vakars un no ciemiem stiepās dūmi, milzim atkal uznāca skumjas. Viņš atcerējās dziļo zemes tumsu, dzirdēja, kā caur šo tumsu skan rūķu laktas un ēzes elpo, un dūmas itas ap labo vīru bārdām un sejām, kuri zilās un sārtās ugunīs kausēja zeltu un sudrabu. Visu nakti nedeva mieru šie dūmi, kur likās viņam saldāk par puķu smaržu. Pret vakaru milzis nebija vairs redzams. Bija tikai kalns, kurš kustējās un auga kā milzīgs kurmi cēlums. Tas auga arvien lielāks, un tad vairs nevarēja manīt, kā viņš kustas. Drīz pa kalna virsu sāk lidot un kniest vēja izmisīgi dīgļi un sēkas. Un pēc gadiem tur auga mežs. Milzim bija atkal ko nest, viņš atkal dzīvoja pilnu dzīvi un bija laimīgs. Bet ne koki, ne puķis, ne arī putni nezināja, ka viņš šūpojas uz milšu muguras.